Festivāla pozitīvus pirmajā dienā uzstājās daudzi pašmāju un ārzemju mākslinieki. Pie skatuvēm, kuras šogad ir 9, cilvēki dziedāja un dejoja līdzi dziesmām. Šeit mēs redzam, ka atmosfēra ir sakāpināta un tiešām jaunieši izbauda. Arī vecāki cilvēki izbauda, mēs tiešām izbaudam šo kultūras pasākumu. Nu, perfekti! Ir ēdiens, ir dzērieni, ir vienkārši festivāls! Perfekti! Salats grība mazlietiņi nu, ir atkāpusies, bet mēs esam jaunos viļņos, jaunās iespējas un jaunos priekos! Jā! Jā, bušiņās! Nāciet uz pozitīvus! Festivāls cilvēkus priecēja jau 16. Gadu, un tas kļuvis populārs ne tikai latviešu vidū. Arī cilvēki no tuvākām un tālākām zemēm mūziķus klausīties brauc jau vairākus gadus. Te ir lieliski mākslinieki, laba atmosfēra, ļoti jauki cilvēki mums apkārt un galvenais – labi laikapstākļi. Atmosfēra ir lieliska, man šeit ļoti patīk. Laiks ir lielisks, es ļoti izbaudu. Es ļoti gaidu Jasonu Derulo un arī Offset. Es tos tiešām gaidu. Taču lielu sašutumu vētru radīja paziņojums vakarā. Ilgi gaidītais pirmās dienas galvenais mākslinieks Offset netika uz Rīgu globālās IT problēmas dēļ. Līdz šim viss bija labi, bet tikko paziņoja, ka nebūs galvenais mākslinieks, un tāpēc ir nedaudz sašutums. Vilšanās nedaudz ir tāda, jā, mēs ļoti gaidījām. Jā. Principā, es biļetes uz šodien pirku tikai priekš šī mākslinieka, un viņš nebūs, un nav nekādas informācijas, vai viņš vispār būs. Tā kā ir nedaudz bēdīgi. Tehniskais personāls jau bija festivālā un bija gatavs sākt koncertu tik līdz Offset būtu ieradies pozitīvusā, bet mākslinieks uz festivālu netika. To pašu traucējumu dēļ uz skatuves nekāps arī klausītāju iemīļotā rokgrupa Nothing But Thieves. Lai gan apmeklētāju sašutums bija liels, atbildīgajiem dienestiem darba nebija daudz. Valsts policija fiksējusi vien atsevišķus pārkāpumus ārpus festivāla teritorijas, bet neatliekamā palīdzība ziņo, ka slimnīcā nogādāti 9 cilvēki. Alexandrs Traumārs Jurgensons, Latvijas televīzija.